šī vakar tēma – baznīca, draudze, konfesijas. Kāpēc ir baznīca, ko tā nozīmē, vai man kā cilvēkam tā ir nepieciešama? Un droši vien jāsāk ar to, ka jānoskaidro, ko vispār nozīmē šis jēdziens baznīca. Un kādos kontekstos mēs šo vārdu lietojam. Un jāsaka uzreiz, ka vārds baznīca nav latvisks izcelsmes, tas ir senslāvu vārds božņica. Un senslāvu valodā vārds božņica ir cieši saistīts ar vārdu boh, dievs. Tātad mēs varētu uztaisīt latviski tādu jaunu vārdu un teikt dievnīca, ja? Božņica kā dievnīca, jeb dievnams varbūt būtu precīzāks latvisks vārds, kādu mēs esam pieraduši dzirdēt. Božņica kā kaut kas, kā vieta, kā telpa, kā ideju kopums, kas ir saistīts ar Dievu. Latviešu valodā mēs vārdu baznīca lietojam vismaz 3 nozīmēs. Šaurākā, primārākā, varbūt vienkāršākā uzreiz, kas asociējas cilvēkiem, ir celtne. Lutera baznīca. Kad jūs sakat saviem draugiem vai paziņām, es eju uz Lutera baznīcu, tad tas ir šī vārda burtiskā nozīmē. Es eju, ir svētdiena vai ir kāda cita diena, kad ir dievkalpojums, vai tur ir kāds pasākums vai koncerts, mēs ejam uz Lutera baznīcu. Lutera baznīca vai baznīca kā tāda, baznīca kā ēka, baznīca kā celtne, jeb lūk latviskais vārds dievnams. Otkārt, mēs runājam par baznīcu kā par organizāciju. Un es jau minēju vārdu salikumu Latvijas evaņģēliski luteriskā baznīca. Juridiska organizācija ar savu satversmi, ar savu vadību, ar savām struktūrvienībām, ar savām finansēm, ar savu administratīvo dzīvi, savu vēsturi, saviem mērķiem. Latvijas evaņģēliski luteriskā baznīca kā organizācija. Un visbeidzot, vārds baznīca, kuru specifiskā literatūrā vai, teiksim, garīgā literatūrā mēdz rakstīt ar lielo burtu, baznīca kā tāda garīga parādība, kā tāda principiāla garīga parādība šajā pasaulē, kurā mēs dzīvojam. Baznīca kā kristīgu cilvēku kopums jebkur pasaulē. Baznīca kā parādība, kā tāda. Un tas ir tas, par ko mēs arī mazliet vairāk runāsim šovakar. Ne tik daudz par ēku. Protams, arī pati ēka ir gan interesanta, pati baznīcas vēsture mūsu gadījumā ir arī pietiekami interesanta, un varbūt dažus aspektus par to mēs dzirdēsim, starp citu, rekolekcijās, kas mums būs, tūlīt paskatīsimies, proti 23. novembrī. Mums būs vēl viens rekolekcijas, tās būs īsākas, bet tās būs vairāk par draudzes tādiem praktiskajiem aspektiem, un tur cits starpā būs arī informācija par baznīcas vēsturi. Starp citu, ļoti interesanti, pats fakts, kādā veidā un kāpēc, un kas bija galvenie iemesli, kādēļ šajā vietā tika celta 1891. gadā baznīca. Tie iemesli ir gan interesanti un saistoši. Bet mēs nerunāsim šovakar par baznīcu kā ēku, praktiski nerunāsim par baznīcu kā juridisku organizāciju, bet mēģināsim saprast baznīcas kā garīgas parādības būtību. Latviešu valodā līdztekus vārdam baznīca mēs lietojam vēl vienu jēdzienu, un proti draudze. Atkal no tāda juridiskā viedokļa. Draudze ir
baznīcas, viena struktūra vienība. Kā jūs savā izdevuma materiālā redzat, Latvijas evaņģēliskajā luteriskajā baznīcā ir aptuveni 300 draudzes. Rīgas Lutera draudze ir viena no 300 Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas draudzēm. Draudze kā struktūra vienība baznīcā. Bet tai pašā laikā jau latviešu valodā vārdā draudze ir ietverta arī idejiskā būtība. Draudze ir saistīta ar vārdu draudzēties. Vārds sadraudzība, vārds draudzība, draudzēties. Visas šīs jēgas un nojēgas ir ietverts iekšā vārdā draudze. Tātad draudze būtu tā vieta, kur mēs varam piedzīvot kaut kādu tādu atvērtības, sadraudzības elementu. Mūsu specifiskajā gadījumā varētu būt diezgan pagrūti. Un iemesls ir vienkāršs. Mūsu ir ļoti daudz. To mēs redzam kaut vai šeit. Ja mūsu iesvētas nodarbībā mēs būtu, piemēram, 10 cilvēki, vai 15 cilvēki, tad mēs te tā mājīgi apsēstos nelielā aplītī, būtu paspējuši sen iepazīties, zinātu, kā kuru sauc, izveidotos pilnīgi cita veida dinamika, cita veida attiecības. Šobrīd mēs sēžam šeit vieni 50, 60 cilvēki, esam diezgan distancēti, labi, varbūt mazliet pēc rekolekcijām jau sākam atpazīt, ar ko bijām kopā mazajā grupā, kā kuru sauc, varbūt atceramies. Un tas ir arī, kāpēc bija rekolekcijas, tas bija viens no iemesliem, lai ļautu mums izveidot šīs horizontālās saites savā starpā. Bet principā mūsu draudzes lielums ir vienlaikus svētība un vienlaikus lāsts. Ja mēs lietojam šos divus Bībeles teicienus, ļoti tādus spēcīgus. Ja? Svētība tādā nozīmē, ka mūsu ir daudz, mums ir liels resurss, resurss ne tikai finansiāls, ja mēs katrs ziedojam un atbildīgi līdzdarbojamies draudzes dzīvē, bet resurss arī intelektuāls, ar savām prasmēm, ar savām spējām, mēs varam līdzdarboties. Un jo lielāka draudze, jo vairāk cilvēku, jo lielākas un kvalitatīvāk lietas mēs varam izdarīt. Pilnīgi skaidrs. Tai pašā laikā tas, kas ir mūsu stiprā puse, vienlaikus kļūst par mūsu vājo pusi. Mēs esam tik daudz, tik sveši, tik anonīmi, tik varbūt tā vide ir tāda neitrāla, lietojot pozitīvu vārdu, vienaldzīga, varbūt lietojot jau mazliet negatīvāku vārdu. Respektīvi daudzi cilvēki, kuri tā kā gribētu sajust vārda draudze, kā draudzība, kā atvērtība, kā sadraudzība, to jēgu pie sevis. Ir baigi grūti. Tu atnāc uz dievkalpojumu, tur dievkalpojumā svētdienā vien 350 cilvēki. Tu ienāc tādā kultūras namā, varbūt kaut kādā lielā pasākumā. Labi, tev iedod dziesmu grāmatu, tev pasaka labdien un pasveicina tev, bet tu aizēji nosēdies savā solā. Kā svešinieks tu ienāc, kā svešinieks tu izēji un tā arī īsti ne ar vienu neesi iepazinies. Tā ir zinām problēma, kur mēs esam mēģinājuši risināt un aizvien risinam daudzos un dažādos veidos. Piemēram ar to, ka esam uzbūvējuši šo draudzes namu, jo draudzē līdz šim bija tikai pavisam neliels draudzes namiņš tur pāri pretī ielā, kur varēja sapulcēties maksimums lielākajā telpā vien 30 cilvēki, un pēc 5 minūtēm vairs nebija gaisa. Bet beidzot mums ir liels draudzes nams, liela zāle, kur mēs varam rīkot dažādas pasākumus, dažādas aktivitātes, kur cilvēki var nākt kopā, iepazīties viens ar otru. Vēl viens mēģinājums risināt šo lietu ir, ka pēc dievkalpojumiem svētdienās mums ir tāda sadraudzība pie tējas un kafijas,
Jūs vienkārši varat nākt pēc dievkalpojuma lejā, te ir uzservēta tēja, kafija, ir kaut kādi pīrādziņi, kaut kādas maizītes un pat zupa slavenā, kuru mēs baudījām rekolekcijās, ir iespējams dabūt. Un cilvēki vienkārši sēž pie galdiņiem, runā savā starpā. Atkal mēs iedodam vienu instrumentu. Tas negarantē neko. Mēs nemēģinam mākslīgi cilvēkus sadraudzināt savā starpā. Nāc tu un apsēdieties un parunājieties tagad par dzīvi un pastāstiet, kā jums iet abiem diviem. Skaidrs, tādā veidā tas nedarbojas. Bet mēs dodam iespējas. Mēs dodam iespējas, ja cilvēks vēlas, ja cilvēks ir atvērts, ja cilvēks meklē kontaktus, ja cilvēks vēlas izveidot attiecības, tad to ir iespējams iegūt. Nu, un, protams, manis minētā talka, kur nu vēl labāk uzsākt sarunu vai kaut kādu dialogu vai kaut kādas pārunas, kā grābjot kopīgi lapas visas dienas garumā vai kaut ko nesot vai ceļot vai tīrot vai mazgājot. Nu, un, protams, visi citi draudzes dzīves pasākumi, kā piemēram draudzes vasaras nometne, kura gan apzināti tiek veidota tā, lai palīdzētu atkal cilvēkiem veidot attiecības un veidot kontaktus. Tāpat arī dažādas bībeles studijas, semināri, lekcijas un tā tālāk un tā tālāk. Iespējas dažādas ir. Bet, protams, tas draudzes lielums, tā draudzes daudzskaitlīgums, kādiem cilvēkiem varbūt vienā brīdī var likties un šķist visnotaļ biedējošs un varbūt tāds neviesmīlīgs. Tai pašā laikā ir vesela virkni cilvēku, kuri tieši to novērtē, ka ienākot baznīcā, neviens uzreiz pie viņa klāt nemetās, neķerās viņam ap kaklu un nesaka, beidzot man būs iespēja ar tevi iepazīties un parunāt. Cilvēki labprāt, varbūt īpaši pirmajā laikā, kad viņi vēl tikai raugās kristietības virzienā, viņi ir pateicīgi, ka viņus liek mierā, ka viņam ļauj vienkārši pasēdēt baznīcā, paklausīties, paskatīties mazliet ar distancētu skatu. Lūk, tā kā, jā, vārdam draudze ir šis sadraudzības elements, tas ir mērķis, tā ir baznīcas kristietības būtība. Kristietība ir kopības reliģija. Un to mēs esam kaut kādā brīdī jau šķiet pārunājuši. Kristietība nav individuālistu reliģija. Kristietība ir kopības reliģija. Tā ir bijusi tāda, un tā ir pastāvējusi tāda, un es domāju, ka tā tādā veidā arī turpinās pastāvēt. Jo galu galā arī cilvēks ir kopības cilvēks. Mēs nevaram pastāvēt vieni paši. Tā ir ilūzija, ja mēs uzskatām, ka varam eksistēt un izdzīvot vieni. Tas, ka mums ir barjeras, tas, ka mums ir bail atvērties, tas, ka mēs negribam pārāk ļauties, lai atkal netaptu sāpināti, tas ir skaidrs. Tie ir citi jautājumi, tā ir cita tēma. Bet pēc būtības šī kopība mūsos ir ierakstīta iekšā, mēs bez tās nevaram. Jautājums, vai konkrētā kopība, vai konkrētā draudze, vai konkrētā organizācija, vai konkrētā interesentu grupa mums ir vajadzīga, tas ir mūsu izvēles jautājums. Un arī jums tad šajā te laikā, kamēr notiek iesvētas mācība, jūs arī varat vērtēt, klausīties, skatīties, mēģināt sajusties, un tāpēc atkal atnākt uz talku, piemēram, nav nemaz tik slikti, lai sajustu, kā izskatās un kā es jūtos šajā draudzē, nevis tādā ideju teorētiskā līmenī, bet nu tā, kad ir kaut kas vienkārši tīri praktiski jāpadara, jāpastrādā, kaut kas jāizdara. Lūk, baznīca tātad kā ideja kopums, kā garīga parādība, jau minēju, ka latviešu vārds baznīca saistīts ar senslāvu vārdu. Protams, jaunajā derībā, kura sarakstīts sengrieķu valodā, tur nav vārds božņica, tur nav vārds baznīca, tur ir kāds cits grieķu vārds, grieķu valodas vārds, un tur tiek lietots vārds eklēsija. Un šis pats vārds eklēsija tiek lietots arī ticības apliecībā. Jūs atceraties, vienā brīdī mums bija izdals materiāls ticības apliecība,
kur 3. daļā, sadaļā par Svēto garu, es ticu uz Svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu. Un lūk, vārds baznīca oriģināli ir vārds eklēsija. Tulkojumā ārā aicinātie, jo nāk no vārda ek kaleo. Ek ir ārā un kaleo ir aicināt, saukt. Tātad baznīca ir cilvēku kopums, kas kaut kādā dzīves brīdī ir sajutuši, piedzīvojuši zināmu aicinājumu un šim aicinājumam atsaukušies. Un šī aicinājuma ietvaros ir izveidojusies šī kopība. Lūk, baznīcas dziļākā būtība ir tādi cilvēki, kuri kaut ko ir piedzīvojuši un uz šīs pieredzes pamata ir sapulcējušies vienviet. Sapulcējušies, jo viņam katram pašam individuāli ir svarīga šī pieredze, ko viņš ir piedzīvojis, ko viņš apzinās. Un ir sapulcējušies, jo saprot, ka kopā esot šo pieredzi var vieglāk uzturēt dzīvu, šo pieredzi var vieglāk realizēt. Un tas ir tas, kas ir kristīgās baznīcas uzdevums un būtība. Reiz sajutuši, reiz piedzīvojuši, reiz sajutuši aicinājumu noteiktā ceļā iet, mēs esam kopā, lai būtu vieglāk šo ceļu iet, lai būtu vieglāk šo mērķi sasniegt un šo pieredzi uzturēt dzīvi. Un redziet, draugi, līdz ar to, ja mēs to saprotam, tad tas mazliet tā kā izjauc vai dekonstruē zināmus stereotipus, vai zināmus mītus, vai zināms priekšstats par to, kas ir baznīca. Un, manuprāt, viens no tādiem ļoti dzīviem, aplamiem priekšstatiem cilvēku galvās ir, ka baznīca noteikti ir vieta, kurā sapulcējušies ir labākie no labākajiem, svētākie no svētākajiem. Ka baznīca ir jābūt tai vietai, kur svētī cilvēki sapulcējušies vienviet. Šī vārda tādā ētiskā, morālā un visādā citādā ziņā. Labākie no labākajiem. Sevi tad mēs pazīstam. Un mēs zinām, ka mēs neesam labākie no labākajiem. Mēs pazīstam savas vājības, mēs zinām savas kļūdas, mēs zinām savu raksturu, mēs zinām, kā mums visādi dzīvē neiet, ar ko visu mēs galā netiekam. Un tad mēs saprotam, ko mēs tur rādīsimies tagad tajā draudzē. Tur jau ir jābūt tiem labākiem no labākajiem. Un mēs jūtam zinām distanci starp sevi un to baznīcu. Mēs tā kā nespējam sevi identificēt ar baznīcu, jo paši savās acīs, savā saprašanā esam baznīcu pacēluši pārāk augstu un paši tur nemaz netiekam iekšā. Un rezultātā, diemžēl, baznīca nerad arī pozicionējas mazliet ar tādu zinām pārākumu, varbūt, ka mēs jau te tā kā labāk zinām, kā tās lietas notiek. Un diemžēl tā ir. Baznīca, tā reālā baznīca, tā organizācija arī viņa nereti sabiedrībā publiski parādās ar kaut kādiem viedokļiem, ar kaut kādiem uzstādījumiem, ar kaut kādiem aizrādījumiem varbūt, ka, lūk, sabiedrība, kā jūs tur dzīvojat, uz kurieni tad tas viss tagad te iet, ieklausieties taču saprāta balsī, respektīvi mūsos, ja, kas esam baznīca, taču sāciet beidzot dzīvot tā, kā vajadzētu. Šāda te parādīšanās no baznīcas puses publiskajā telpā neatstāja tādu labu iespaidu,
Jo tad, kad tu kādu norāji vai tu kādu konfrontē tādā veidā, tā reakcija parasti ir pretestība. Paši kādi, jūs tur, jums tur tas, un paskatieties vispār. Un sāks tāda savstarpēji tāda pārmetumi. Un no vienas puses mēs uzturam ļoti augstu šos baznīcas standartus savās acīs. Un jūs zinat, varbūt esat pamanījuši, ka tad, kad notiek dažādas aptaujas, kam tad cilvēki uzticās Latvijā? Kas ir tās organizācijas, kurām uzticās? Baznīca parasti ir top 3-niekā. Baznīca mūsu acīs aizvien ir tas ideāls, tā vieta, kur būtu jābūt labākiem no labākajiem. Realtātē, tad, kad baznīca sāk mūs audzināt, mums tas nepatīk, un mēs uzreiz pamanām, tur ir liekuļi visādi, tur ir visādi, kas taisa kaut kādus savus biznesus, un tur ir visādi šitādi un visādi tādi, un par pedofīliem un visādiem uzmācīgiem priesteriem nemaz nerunāsim, un vispār. Lieciet mani mierā un nemāciet man kā dzīvot. Bet es jau jums varbūt sacīju, pienāks 30. novembris, 6:00 vakarā būs dievkalpojums, kurā jūs tiksit iesvētīti, un šajā iesvētības svētbrīdī tiksit pasludināti par draudzes locekļiem. Jūs kļūsit par daļu no baznīcas. Un pajautājiet sev, vai tajā mirklī, kad jūs kļūsit par daļu no baznīcas, vai baznīca uzlabosies, kļūs labāka, gaišāka, foršāka, atvērtāka, sakarīgāka un tā tālāk un tā tālāk. Jo jūs kļūsit par draudzes locekļiem. Jūs kļūsit par daļu no baznīcas. Uz jums skatīsies kādi jūsu draugi, paziņas, radinieki, kolēģi, nezinu. Un pēc jums vērtēs draudzi, baznīcu, kristietību beigās. Un kāds varbūt teiks, ja šitas iet tur uz baznīcu, ja, tad man nav nekāda ilūzija par to, kas ir tā draudze, un kas ir tā baznīca, un kas vispār ir tā kristietība, kur viņš tur ir tagad iesaistījies. Tā kā draugi bez ilūzijām. Draudze, baznīca, tie ir cilvēki, kuri ir dzīvi, normāli, parasti cilvēki, ar visām savām grūtībām, nespējām, vājumiem, deformācijām, meklējumiem, pārliecībām, aplamībām, bet cilvēki, kuri ir sajutuši, ka gribētu dzīvot citādāk. Cilvēki, kuri ir sajutuši, ka ir iespējams dzīvot citādāk, ka ir iespējams iet kādu ceļu, kurā es varu mainīties. Kādu ceļu, kurā es varu citādāk sākt raudzīties uz dzīvi, uz pasauli, uz sevi, uz citiem, uz Dievu. Un es gribu būt tajā ceļā. Es tur gribu būt. To nozīmē baznīca. Tie ir cilvēki, kas ir sajutuši aicinājumu, kas ir atsaukušies aicinājumam un kas ir gatavi un vēlas šajā ceļā iet. Citiem vārdiem, tas man mazliet atgādina visas tās dažādās pašpalīdzības grupas, kas veidojas uz 12 soļu bāzes, piemēram, anonīmie alkoholiķi. Ar ko atšķiras alkoholiķis, kurš ir vienkārši alkoholiķis ikdienā, no tā alkoholiķa, kurš ir iesaistījies 12 soļu grupā vai programmā. Lielās līnijās ne ar ko. Viņi abi divi ir alkoholiķi, viņi abi divi ir atkarīgi cilvēki, un atkarība viņos saglabāsies visu atlikušo mūžu. Tikai visbiežāk tā atšķirība starp viņiem ir tā, ka viens no viņiem neuzskata to par problēmu, neredz to kā problēmu, mēģina ignorēt sekas, kuras iestājas, kad viņš turpina praktizēt savu atkarību.
turpina ignorēt to, ka viņa dzīve lēnām degradējas, turpina uzskatīt, ka ar viņu viss ir vislabākā kārtībā, un ja kādam ir problēmas, tad tās ir visiem citiem. Un otrs cilvēks savukārt, kurš ir iesaistījies 12 soļu programmā, viņš apzinās savu atkarību, viņš apzinās savu vājumu, viņš apzinās, ka viņš ir alkoholiķis un nespēja kontrolēt savu dzīvi, un viņš apzinās, ka tikai spēks, kas ir augstāks par viņu pašu, var viņu izvilkt no turienes ārā, var palīdzēt viņam viņa dzīvē mainīties. Un viņš to mēģina sev atgādināt katru dienu. Katru dienu, pamostoties, viņš saka, nevis, ar mani beidzot viss ir kārtībā, esmu kruts džeks, tagad turpmāk vairs nekad nedzeršu, jo esmu iestājies anonīmos alkoholiķos, esmu palicis svēts. Nē, viņš apzinās, ka viņam būs ar savu problēmu jāsadzīvo visu mūžu, viņam ir tikai vienīga vēlēšanās. Es gribētu šodien noturēties. Man ir tikai viens vienīgs mērķis – nedzert šodien. Un es ceru, ka Dievs man palīdzēs. Šodien nedzert, šodien noturēties. Un no dienas uz dienu, no dienas uz dienu šis viens mērķis. Un rezultātā var notikt, ka, alkoholiķi dalās divās grupās. Tie, kuri dzer, un tie, kuri nedzer. Tas būtu tas optimālākais, labākais dalījums, kā tam vajadzētu būt. Līdzīgā veidā arī cilvēki. Ir vieni cilvēki ārpus, tā sakot, baznīcas, kuri varbūt domā, ka ar viņiem viss ir vislabākā kārtībā, un ja kādam ir problēmas, tad visiem citiem. Un baznīcā savukārt vajadzētu būt cilvēkiem, kuri saprot, ar mani nav viss kārtībā, man ir zināmas grūtības, problēmas, un tā tālāk, bet es gribu mainīt savu dzīvi, es gribu dzīvot labāku dzīvi, es gribu citādāku dzīvi dzīvot, un es ceru, ka Dievs man šodien palīdzēs to piedzīvot. Citiem vārdiem sakot, baznīca kā slimnīca, kuras uzdevums ir palīdzēt ārstēties, atkopties, savākties cilvēkiem, kas ir slimi. Un būtu taču jocīgi, ja mēs aizietu uz slimnīcu un sāktu lamāt pacientus un personālu, kāpēc jums te slimnieki guļ, kas tā pa slimnīcu vispār un kas te vispār notiek, slimnīcā jābūt ir veseliem cilvēkiem. Tad mēs neesam kaut ko sapratuši, kas ir slimnīca. Slimnīca tāpēc ir, lai cilvēki tur ārstētos. Tieši tas pats, draugi, ar baznīcu. Baznīca ir, lai tur ārstētos, lai tur mācītos dzīvot citādāku dzīvi, nekā mēs esam dzīvojuši līdz šim. Baznīca nav perfektu cilvēku kopība, kurā būtu apvienojušies tie, kuri visas savas problēmas ir atrisinājuši, un tagad augstprātīgi pamāca visus citus, lai gan nereti tā notiek, diemžēl. Bet baznīca ir tādu cilvēku kopums, kuri kaut kādā brīdī ir apzinājušies, ka galējā atbilde uz manas dzīves izaicinājumiem ir meklējama pie Dieva. Un te, šajā draudzē, caur tiem dažādiem veidiem, kā draudzes dzīve īstenojas, es to gribu šeit darīt. Interesanti, ka apostols Pāvils vienā no savām vēstulēm, un es ceru, jūs esat jau to varbūt jau izlasījuši un pamanījuši, jo jūs taču lasāt jauno derību, vai ne? Apostols Pāvils vienā no savām vēstulēm baznīcu, draudzi, šo cilvēku kopību salīdzina ar cilvēku ķermeni, ar cilvēku miesu. Un viņš saka, ka Kristus ir tā kā galva, tā kā tas viss centrs, kur sajiet viss kopā, bet viņš saka, mēs cilvēki esam kā dažādi locekļi šajā te ķermenī, šajā miesā. Esam ļoti dažādi, dažādas funkcijas, dažādas vietas, dažādi līmeņi, dažādi uzdevumi, bet katrs no tiem svarīgs.
Nav cilvēka draudzē, kuram nebūtu viņa vietas. Nav cilvēka draudzē, kurš varētu teikt, es jau šeit neko nenozīmēju. Tas būtu aplami tā domāt par sevi, un tas būtu aplami tā uzlūkot cilvēkus draudzē, ka ir kādi, kuri mums ir baigi vajadzīgi un svarīgi, un tie citi vienkārši ir balasts. Tā nav. Pāvila piedāvātais salīdzinājums paredz, ka katram ir sava vieta, katrs mēs varam būt līdzdalīgi draudzes dzīvē, lai palīdzētu to draudzi uzturēt dzīvu. Un par to arī cits starpā mēs runāsim rekolekcijās, runāsim par to, kas ir tie dažādie veidi, tīri praktiski, kur mēs varam iesaistīties. Jo draudzes dzīvē ir dažādi virzieni, dažādas grupas, kur cilvēki izpaužās, dara brīvprātīgo darbu, kalpo dažādos veidos. Mums katram ir iespēja kaut kādu savu vietu tajā ieraudzīt un piedzīvot. Citiem vārdiem, baznīca ir mūsu izaugsmei. Baznīca ir mūsu briedumam, baznīca ir tā kopība, caur kuru es varētu kaut ko vairāk piedzīvot nekā tad, ja esmu viens pats. Ar savām pārdomām, ar savām idejām, ar savu dzīvi. Pats Jēzus kādā vietā evaņģēlijos saka tādu līdzību. Viņš saka, iedomāsimies, mēs iesējam kviešu graudu, izaug vārpa, bet apkārt ir tik daudz nezāles, ka tās nezāles vienkārši to vārpu nomāc. Un tā vārpa aiziet bojā. Bet, ja mēs iesējam daudz graudus, un tur izaug vesels lauks, labības lauks, tad, lai cik tur būtu nezāles, tas labības lauks ir spējīgs dzīvot. Tas ir spējīgs eksistēt. Un tā ir tā elementārā saprašana un elementārā pieredze un tā vienkāršā gudrība, ka tad, kad mēs esam kopā, tad ir lielākas iespējas izdzīvot, tad ir lielākas iespējas idejām palikt dzīvām, tās uzturēt. Tas ir vienkārši, kā mēs cilvēki funkcionējam. Un baznīca šajā ziņā nav nekāds izņēmums no visām citām cilvēku kopībām un kopienām, ko mēs esam veidojuši. Tas ir tāds draudzes līmenis, tas ir tāds baznīcas kā organizācijas līmenis, bet jūs zinat, ka kristietībā ir ne tikai dažādas draudzes, kā piemēram luterāņu baznīcas ietvaros, ir dažādas draudzes, dažādi mācītāji, dažādas pieredzes. Ir ne tikai dažādas juridiskas organizācijas, kā Latvijas evaņģeliska luteriskā baznīca, Igaunijas evaņģeliska luteriskā baznīca, vēl kaut kādas pa visu pasauli, ir daudz un dažādas luterāņu baznīcas nacionālā līmenī. Bet jūs zinat, ka kristietībā ir arī lielāki sadalījumi, teiksim tā, kurus dēvējam par konfesijām. Dažādas konfesijas. Tātad viena kristietība, vienas kristietības kā vienas no pasaules reliģijām ietvaros ir dažādi strāvojumi, dažādi virzieni, ko dēvējam par konfesijām. Latīņu vārds confessio nozīmē es atzīstu. Es atzīstu. Citiem vārdiem, es atzīstos, kam es ticu. Šī ir mana atzīšanās. Es ticu tam un tam un tam. Un tas definē mani kā piederīgu konkrētai tradīcijai, konkrētai konfesijai. Sākotnēji, protams, nekādas konfesijas nebija. Jēzus ap sevi pulcināja 12 mācekļus, tur bija kāds plašāks viņa sekotāju loks. Pirmās kristīgās draudzes veidojās visbiežāk mājas apstākļos, tās bija kādas ģimenes, kuras bija izdzirdējušas evaņģēliju, kurām bija simpātisks šis doma gājiens, šīs idejas, šī mācība. Mājas ietvaros viņi pulcējās, lasīja rakstus, lūdza,
pārunājis savā starpā lietas, stāstīja stāstus par Jēzu, kā tur gājis, kas tur bijis, ko viņš stāstījis, ko mācījis. Bet lēnām un pamazām kristietība, kā mēs zinām, aizvien izplatījās Romas impērijā. Līdz 4. gadsimta sākumā notika radikāls pavērsiens. Piepieša kristietība tika atzīta. Līdz tam tā nebija atzīta. Tā bija aizliegta, bija laiku pa laikam dažādas represijas un vajāšanas pret kristiešiem, bet 4. gadsimta sākumā kristietība pēkšņi nonāk atzītā impērijas reliģijas statusā, beigās nostiprinās kā oficiālā Romas impērijas reliģija un ideoloģija, un daudzi cilvēki saka, ka tas nenāca par labu kristietībai. Jo kristietība tajā brīdī tik ļoti saplūda ar Romas impērijas dažādām struktūrām, valsts struktūrām, varas struktūrām. Un tad, kad baznīca pārāk saplūst ar valsts un varas struktūrām, tur rodas tādas bīstamības un tādi kārdinājumi, kuriem baznīca nespēja turēties pretī, un tā nereti sāk pazaudēt savu unikālo vēsti. Tā sāk iziet uz kompromisiem, tā sāk pielāgoties varas videi, kurā tā atrodas. Tā sāk kļūt svarīgi nepazaudēt savu ietekmi, savu varu. Un bieži vien, evaņģēlijs paliek pilnīgi kaut kādā entajā plānā un priekšā izvirzās dažādi citādi jautājumi. Un tas vēsturē atkārtojas no reizes uz reizi, no reizes uz reizi. Visur tur, kur baznīca pārāk tuvu saplūst ar valsts struktūrām un varas struktūrām, tur ir gaidāms liels problēmas pašai baznīcai. Un 4. gadsimtā tā notika, baznīca nostiprinājās struktūrāli, hierarhiski, sāka aizvien attīstīties, aizvien uzkrāt spēkus un kļūt par daļu no pašas kultūras, no politikas, no ekonomikas. Un rezultātā aizvien vairāk un vairāk sāk iezīmēties dažādas intereses, dažādas interpretācijas, dažādas izpratnes par to, kas ko kristietībā nozīmē, kā ko var skaidrot. Tas viss gāja savu gaitu, tas viss lēnām veidojās, attīstījās, pārveidojās līdz kulmināciju sasniedza 11. gadsimta sākumā, kad notika saucamā lielā schizma vai lielā sašķelšanās, kur sašķēlās rietumu kristietību un austrumu kristietību, jeb Romas un Konstantinopolis, jeb tas, ko šodien pazīstam kā Romas katoļu baznīca un pareizticīgo baznīca. Abu šo baznīcu vadītāji toreiz 11. gadsimtā viens otru izslēdz no baznīcas, protams, ar to saprašanu, ka mēs īstenojam, mēs esam īstā baznīca un jūs esat atkrituši, tāpēc mēs jūs vienkārši izslēdzam ārā. Un tas bija tā pirmā lielā sašķelšanās, kur, protams, bija politisks intereses, ekonomisks intereses un visvisādas intereses. Un nākamais tāds lielais vilnis, kas brāzās pāri baznīcai, ir jau varbūt labi zināmais 16. gadsimts, 16. gadsimta sākums, kad notika tā saucamā reformācija. Kad Vācijā Romas katoļu baznīcas mūks, Mārtiņš Luters, gribēja sākt diskusiju. Diskusiju par to, kā tad mēs baznīcā saprotam, kas ir Bībele, kā mēs viņu interpretējam, ko nozīmē evaņģēlijs, ko nozīmē tie visi garīgie jēdzieni, kurus baznīca stāsta, sludina, māca, bet Luters izrādījās tik nērts, uzdeva tik nepareizus, tik nepatīkamus jautājumus, ka viņu mēģināja vienkārši apklusināt. Bet paša Lutera personība bija tik spītīga, tik varbūt tāda kareivīga, ka jo vairāk viņu mēģināja apklusināt, jo skaļāk viņš kliedza. Un arī pati ekonomiskā un visa cita situācija bija labvēlīga tam,
lai Luters sadzirdētu, lai viņam rastos atbalstītāji, arī politiskās aprindās, firstu aprindās, un lēnām pamazām arī Luteru izslēdza no Romas katoļu baznīcas un izveidojās luterāņi. Un ar to atrāva vaļā slūžas, un šāda veida reformācija, šāda veida iebildumi pret katoļu baznīcu parādījās pēkšņi ne tikai Vācijā, bet arī Šveicē, Anglijā un visādās citādās valstīs. Un šodien mums ir vesela virkne strāvojumu, kurus mēs dēvējam par protestantismu. Protestantisms kā protests pret Romas katoļu baznīcu 16. gadsimtā, un protestantismā, zem šī lietussarga nosaukuma protestantisms, tur apakšā ir luterāņi, baptisti, anglikāņi, metodisti, presbiteriāņi un ļoti liels daudzums. Kas atšķir viņus visus? Ar ko katoļi atšķirās no pareizticīgiem, luterāņi no baptistiem, baptisti no katoļiem un tā tālāk? Cilvēkiem interesē šie jautājumi. Un tad, kad cilvēki uzdod šo jautājumu, ar ko viņi ir atšķirīgi, lielākoties mēs prasām vizuālas atšķirības. Agrāk varēja teikt, luterāņi ir tie, kur nesā tos melnos talārus, atšķirībā no katoļiem, kuri vienmēr staigā baltajos, mācītāji. Luterāņiem ir tie melnie. Šodien tas tā vairs nav. Arī luterāņi staigā baltajās albās. Zviedrijā, piemēram, vienmēr staigājuši baltajās albās, tur nekad nav bijuši melnie talāri. Melnie talāri ir Vācijas tradīcija. Baptisti nekrista mazus bērnus. Baptisti krista tikai pieaugušus cilvēkus. Ja? Luterāņi krista arī mazus bērnus. Tā kā, ja jums ir bērni un jūs gribat nokristīt bērnus, tad skaidrs, pie baptistiem nav ko iet, jo viņi principā to nedara. Ja? Respektīvi, mēs meklējam kaut kādas ārējas vizuālas atšķirības. Bet paši teologi vai paši baznīcas pārstāvji uzsver, ka ārējās atšķirības ir otršķirīga lieta. Jo ārējās atšķirības izriet no ideiskajām atšķirībām. Kāpēc baptisti nekrista mazus bērnus? Kāpēc luterāņi to dara? Tāpēc, ka ir atšķirīga izpratne par to, ko nozīmē kristības. Ir atšķirīga izpratne par to, ko nozīmē ticēt un kādā veidā ticība iet kopā ar kristības sakramentu. Tur ir fundamentāls atšķirības starp baptistiem un luterāņiem, piemēram. Un šajā jautājumā viņi viedokļi atšķirās. Bet, piemēram, jautājumā par vakarēdienu, vai, piemēram, tai pašā jautājumā par kristībām, luterāņi un katoļi ir viensprātis. Tur atšķirības nav. Bet luterāņiem un katoļiem atšķiras izpratni par vakarēdienu, par šo sakramentu. Mēs par to vēl runāsim. Pēdējās 2 nodarbības mums būs par sakramentiem, par kristībām un vakarēdienu. Respektīvi, tās atšķirības ir ideju līmenī vispirms. Viena no tādām diezgan būtiskām atšķirībām, no kā tad izriet arī tās vizuālās un visas pārējās, ir, piemēram, izpratni par to, kādā veidā Bībele, kas ir Bībele? Bībele kā Dieva vārds, Bībele kā atklāsme, Bībele kā normatīva grāmata, bet kādā veidā normatīva grāmata? Kādā veidā Bībele kā Dieva vārds un atklāsme? Protestanti vienmēr ir uzskatījuši, ka tikai Bībele ir Dieva normatīvā atklāsme. Respektīvi, visas idejas, kas mums ienāk prātā, vai ir citplanētieši vai nav. Atcerieties mūsu diskusiju, vai ne? Un pieredzi. Vai kas tur notiks ar mani pēc nāves? Vai man liekas, ka ir reinkarnācija? Vai man tur liekas, ka elle ir šāda vai tāda? Protestanti saka, visas šīs idejas būtu jāmēra ar vienīgu instrumentu, ar Bībeli. Kas ir šajā grāmatā? Ja tur ir kaut kas neapstiprina jūsu fantāzijas un idejas, ja tur ir kaut kas tās noliedz,
tad taisnība ir Bībelē. Un jūs varat savu viedokli, protams, paturēt, bet pie sevis. Katoļu baznīca saka tam pretī, ka Bībele, jā, tā ir Dieva normatīva atklāsme, bet Bībele ir radusies baznīcas ietvaros. Baznīca ir tā, kura interpretē Bībeli. Baznīca ir tā, kura ir noteikusi, kuri no rakstu darbiem būs ietverti Bībelē. Tāpēc, ja gadījumā, laika gaitā, baznīcas iekšienē ir izveidojies kāds viedoklis, kāda ideja, un ar laiku ir nostiprinājusies, ar laiku ir akceptēta, praktizēta, tad visticamāk ir ok. Tad visticamāk, un ja tā nav baigā pretrunā ar Bībeli, tad visticamāk arī tā ir Dieva atklāsmu patiesība. Viens piemērs, ļoti praktisks, arī visnotaļ vizuāli uztverams uzreiz, jautājums par Mariju. Jautājums par jauno Mariju. Protestantismā, tā skaitā Lutrāņu baznīcā, Marija, jā, lasām evaņģēlijos, pavisam jauna meitene, jā, Jēzus māte, jā, īpašs cilvēks. Tur arī ir. Evaņģēlijos patiesībā ļoti maz par viņu rakstīts. Daži stāsti, daži panti, viss. Romas katoļu baznīcā Marijai, mēs zinām, ir viena no centrālākajām lomām. Patiesībā Marijas tēls ir tik centrāls Romas katoļu baznīcā, ka protestanti bažījas un saka, ka viņas tēls vienā brīdī ir aizstājies priekšā Jēzus tēlam. Jo lielākā daļa attēlu, vizualizāciju, bilžu, svētbilžu ir kādas. Jauno Marija tur uz rokām mazo Jēzus bērniņu. Un ja jūs skatāties uz māti un zīdaini uz viņas rokām, tad pie kā jūs vēršaties normālos apstākļos? Pie mammas, ne jau pie zīdaiņa. Zīdainis neko nevar. Mamma ir tas, ar ko jūs mēģināt komunicēt un runāt. Un tas ir tas, kas notiek Romas katoļu baznīcā. Lielākā daļa garīgās dzīves, lūkšanas dzīves nereti ir vērsta uz Mariju. Jēzum paliekot te vai otrā plānā. Un tas ir tas, ko protestanti parasti norāda un uz ko atsaucās, un tas parāda šo izpratni. Atšķirīgo izpratni par to, kas ir norma, kas ir ideju mērs. Protestantiem tā ir Bībele, katoļu baznīcā un, starp citu, arī pareizticīgo baznīcā, viņi saka, nē, arī baznīcas tradīcija. Un ja baznīcas tradīcijā ir kaut kas iegājies, tad tas ir. Un tam tā jābūt. Un Romas katoļu baznīca vēl to sāsina līdz tam, ka saka, nu ja pāvests kādā brīdī kaut ko izsludina oficiāli, kā oficiālu mācību, tad tas ir tā, kā Dievs to būtu teicis. Ja pāvests kaut ko pasaka oficiāli, ex katedra, un pasludina to par kādu dogmu, nu tad tas ir tā, kā tas būtu Bībelē ierakstīts jau kopš pašiem pirmsākumiem. Un tas ir tas, kur protestantiem vienmēr ir grūtības diskusijās un attiecībās ar katoļu baznīcu. Un tas ir arī, kur pareizticīgiem nepatīk katoļu baznīca, jo pareizticīgie nevar saprast to pāvestu būšanu. Tās ir, draugi, tādas vēsturiskas peripētijas, teoloģiskas peripētijas, interesantas diskutēt, vērot, skatīties šīs filozofiskās atšķirības, argumentāciju. Tas viss ir jauki. Tur var studēt un studēt un studēt. 16. gadsimtā, kad veidojās šī opozīcija starp Lutera piekritējiem un Romas katoļu baznīcu, luterāņi bija spiesti formulēt savu viedokli. Nu, kam tad īsti mēs nepiekrītam katoļu baznīcā? Kas ir īsti mūsu viedoklis? Rezultātā tika sarakstīta vesela kaudze dažādu dokumentu, kurus apvienoja vienā grāmatā, ko šodien dēvējam par vienprātības grāmatu, kur ir ietverti luterāņu ticības apliecības raksti, kā luterāņi toreiz reformācijas laikā, mūsu reformācijas tēvi, kā viņi saprata, skaidroja lietas. Mūsu, starp citu, Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas satversmē ir atsauce uz vienprātības grāmatu,
ka tas ir tas, kā mēs arī saprotam lietas, kā mēs arī mācam un turamies pie tā. Apmēram tik bieza grāmata, ja mēs gribētu saprast, kas tad ir tas, ko māca Lutriskā baznīca jau no 16. gadsimta, ir vērts tajā iedziļināties. Romas katoļu baznīcai arī ir nemazāk svarīgs dokuments. Romas katoliskās baznīcas katehisms ir nosaukums. Arī tur ir pausta visa Romas katoļu baznīcas oficiālā mācība. Arī apmēram tikpat bieza grāmata. Ja mēs gribētu tagad izstudēt un saprast, kas ir atšķirības starp luterāņiem un katoļiem, tad mēs paņemam šīs divas apmēram 600-700 lapušu biezās grāmatas, vienkārši studējam cauri. Lai veicās. Beigās būs varbūt kaut kāda skaidrība. Bet realitātē es ļoti labi saprotu, šāda veida atšķirības nevienam neinteresē. Šāda veida izmeklēšanu realitātē neviens neveic. Realitātē notiek kā? Mēs gribētu bērnu nokristīt. Vai ir kāda vieta, kur var to normāli izdarīt? Kur jūs savējo kristījāt? Tur tajā baznīcā. Mēs aizējam uz turien. Nē, te mums nepatīk. Kaut kā baigi nopelējuši sienas. Ja? Kur jūs bijāt tur? Mēs aizējam tur. Nē, tur kaut kāds pilnīgi traks mācītājs priekšā. Ja? Mēs bijām tur. Tur ir interesanti. Ja? Tur varētu būt. Ja? Tur ir, kur mašīnas piebraukt, kur nolikt. Ja? Tur viss tāds smuki izremontēts, ja? Tāds gaišs. Tur varētu bērni nokristīt. Ja? Apmēram tāpat par laulībām un visādiem citādiem pasākumiem. Respektīvi, kaut kādi ieteikumi. Kur ir foršāk, kur ir labāk, kur ir vērts, kur nav vērts. Mēs aizējam, paskatāmies, mēģinam sajust atmosfēru, patīk, nepatīk. Tās ir pirmās reakcijas. Ja nepatīk, mēs ejam prom.